Labdien, darbie skatītāji, mums atkal ir liecība. Vispār pēdējā laikā mums draudzē daudz liecības. Pie mums šodien ciemos ir mūsu māsa Virģīnija. Tas ir īpašs gadījums. Tas tiešām ir īpašs gadījums. Un tagad es jau tā bišķīt jau zinu to situāciju, tad tā saruna mums būs daudz vieglāka. Tātad, un cik tas ir interesanti, ka cilvēks kaut kur kaut kādā jautājumā ir nebrīvs, bet viņam pašam liekas, ka viņam viss ir kārtībā, un ir, mēs iziesim cauri tādam notikumam, kur rezultāts ir ļoti pozitīvs, un tātad. Es sapratu, ka bija moments, mums bija tāds moments, ka visas meitenes aizbrauc uz veikalu. Un mums mazai bija stereotips, ja, vai kaut kāda lieta, ka tu nevar pastāstīt, man kā tas sākās. Lai mēs pēc tam varētu pateikt, man iekš kā tad ir tā liecība. Sākās ar to, ka mums draudzes meitenes salasījās kompānijā, aizbrauc uz veikalu iepirkties. Meitenes mēra vienu kleitu, mēra otru kleitu, un es saprotu to, ka es pastāvēju pa vienu rindu, pa otru rindu, man nekas īstenībā neuzrunā. Un tad es apsēdos, sāku skatīties telefonā, un es sapratu to, ka tas, man liekas, ļoti, ļoti ilgi iet. Un tur viņas mērās, un es saprotu, viņam jautri, bet man vēl jautrāk. Īstenībā tā arī bija, es tur sēdēs, bet piecēlos aizgāju, protams, mašīm. Vau, tā ir laima, tas ir brīvs, tev nekas tur nemuģi riņķi, nekas nenotiek. Bet meitenes, protams, atnāca, ja tā bija kompānija, tad tā bija kompānija, un es no viņas aizlaido zulīdi. Un tad man sāk audzināt. Tev jābūt, jāiepērkas, jābūt drosmīga. A, īstenībā, man liekas, ka man viss kārtība. Es zinu, tas, kas man skapīja, man ar to pietiek, ar to man nekas neuzrunāja, un arī man tā intereses nebija. Es parasti teju ar mēķi. Man vajag maizes ieveik, lai es notāk maizi ķefiet desu. Ja man vajag brunčus vai zābuks, es konkrēti zinu, ka man vajag to, un es noturšu man pietiek. Tu tā vienkārši, nu, neskaties vēl kaut ko, ja tu ir konkrēti uz mērķi, ir, nav, nav un prom, ja? Jā, jo īsāks laiks, jo vispār vajag labi. Un man tas laiks likās ļoti ilgs, ne jau tāpēc, ka nu, man viņš neuzrunā, vispār iepirkšanās man neuzrunā. Un tad jau no tevis nāca runa. Tad no, no tevis no manis ir no kā no jā, kad ir jābūt kompānijā un tā. Un tad es sāku domāt, kad man ir jāmaina domāšana. Zini, kurā brīdī viņa sākās? No. Tad, kad es atcerējos atāmā reju veiklā, viņai patīk iet tur kleitas mērīt, un visam, kaut tur vienreiz viņa ātrāk iziet no tā veikla, un tur nekā nav ejam. Un tad tamā reizēm pikta paliek, nu taču tu vari pagaidīt, un man tas tā. Tā ir nepacietība, ja kaut kādi, ja tu nevari, tu trasina veiklas iedīšu iepirties. Jā, un tad iznāca tā beidzamā situācija, kad man sanāca klienti iet veiklā. Dar, nu, no darba, jā, jā darbā klienti. Un viņi ļoti lēni, viņi tā pēl pa veikalu, viņi tā skatās. Un es eju, es jau jūtu, man jau arī sāk šīt slūkšķis līst ārā. Un beigās atceries, kāpēc neizmantot sev par labu? Dievs ritīgi reāli uzrunā. Tu ies tajā veikalā, tu nopirks tās rotas līdz. Es tagad eju un apliecinu. Es iešu tajā veikalā kādien, es nopirkšu rotas, es iešu tajā veikalā, es nopirkšu apaules jauts, es iešu, es nopirkšu klēt. Es iztaigāju veselu stundu tajā veikalā, tajā kapalā. Apsētos īstenībā ar baudu, es izturēju, un nebija iekšējais tāds ne pārmetums, ne stress, ne pārdzīvums. Es neko nenopirku, ja? Izrādās, bet es baudzīju. Izrādās, ka Akropole ir uzcelta tieši priekš Virģīnas, jo tur viņi saņēma brīvību. Jā, jā. Un tagad es, kad aizbraucu uz centru, mana meitene jāsatiek, es iziet tagad cauri. Origo, ieiešā smaržu veikalā, es izmaržojos. Ļoti dārgām smaržām un apliecēt. Es viņus kādu dienu iešu un es nopiršu, es zinu, tagad kādu es gribu. Trīs cipa skaitlis tas ir, bet ļoti laba smaržība. Un es eju un apliecinu īstenībā, es iešu un es nopiršu. Dievs atvienās, ka tu man vajadzīgi. Es, nu, es ticu, ka tas ir svētais gars, kas pamaini man domāšanu. Slavu Dievu, tas ir par svētu domāšanu, bet tad mēs parunāsim par pašu brīnumu, kas notika. Oh. Kas tev bija vajadzīgi, tu gribēji kursku, ja? Kurtku kaut kādu, nu tādu. Zini, kā ir, tā kurtka jau nenāc uzreiz, ka es viņu gribu. Jā. Man sanāca, mēs kopā dzīvojam ar meitenēm istabā, un no nāk augas diena, vienai meitenēm saka, vajag nopirkt kurtku, apavus. Es vienreiz viņai saku, divas atvienās man vajadzības, nepirkšu neko.
Tā pagāja tās dienas, un tagad iznāks tad braukt uz pirmdienu uz šejieni. Un tētiņ kāp no autobusā, un es saku, jā, man jāpērk 60 eiro fufaiku ir. Es saku, nē, es nepiršu, un Dievs atmierinās manu vajadzību, un uzreiz iekšēt, kā tu, tu gribi? Un es savā galvā līdz jūs iesēt vietai pa īsu, višķi čučut garāku, it kā pa garu, nu tā. Un melnu, vai ne, un siltu, un labu, un es tā pie sevis tā. Nu, iekšēt tagad dialogs ar kādu, kā tu gribi, un tā tu fiziski to sajūti. Es tā apliecinu, Dievs atvienās katru manu vajadzību, es nepirču fufaiku, man viņu sveitīs, un man viņa būs galīgi jaunu melnā krāsā, tieši tā, kā man vajag. Atnāca, man te beidzās līderi, un es skatos uz Tatjanu, un viņai kaputs vēl tāds foršs. Nu, darētu vēl tai fufaikai to kaputs. Un es tagad atbraucu mājās, un otrā dienā iznāca braukt pie manas mīļās māsas, vai ne Jolanta viņa sauc. Un viņa saka, zini, Virga, man ir priekš tevis fufaika laba. Uzreiz, o, es saku, kuri. Es saku, nāc, es tevi iedošu. Viņi iedod reālu, mēlnu fufaiku, vēl labāku, man liekas, nekā es tur pat iedomājos. Silti, es ar viņu staigāju, silti, vēl piedevām, viņi iedeva somu. Es braucu tramvajā, es redzēju meitenē, es tā, nu, tagad es tā pavēloju kādreiz, galvu uz otru puses nevēloju. Nu, kompleks. Kompleks, jā. Un es redzēju meitenē vienkārši somu ar tādām sasprodītēm un tā dentiļas pārni. Nu, baigi, kur tā soma? Man arī tāda darētu. Vispār baigi labā. Tad vienkārši tā soma. Es atbraucu tagad mājās, un es izvēlku no tās maisiņu, ko man māsas slītīja soma. Un es viņai zvanu, Jolanta, klausies, es esmu bijis pie tevis, kad tu to somu lietoji. Viņa saka, nē, man viņu svētīja, es viņu noliku, un es tevi svētu. Es saku, reāli. Tad es saku, Dievs pilnīgi parādīja ainu, ka es sēdēju tramvajā un sēdēju pretī meitenā to somu pāri celīšiem ar tiem eņģeļa spārniem. Tu vari iedomāt, es viņu neprasīju, bet es tikai noteikti savā prātā, ļoti skaista soma, nu tā, nu, praktiski laba. Jā. Vai ne? Un tev atnāk. Un to, ko tu padomāji, ja kungs tev iepriecināja ar to. Un vēl, es pēc tam skatījos tās drēbes, viņa teica, viņa ir meita, kuri ir viena vecuma ar manu meitu, viņa čuķuķana, bet viņa tā maziņāka, smalciņāka, viņai sveitīja drēbes, ļoti labas drēbes, es tagad atveru mājās, cits ar tādu kaudzu drēbēm, tad tur džinsu biks ar tādiem spīgulīšiem, tad tur tādas krekliņa un džempe ļoti skaisti, un skatos izvēlu to vienu maciņāru, kā es teicu, tur tāds rūts, vispār ļoti skaists rūts ir, protams, nav jau īstie dimanti un varkmeņi, bet ir ļoti skaists, un es domāju, re, kā iet, tomēr tev ir jāpalīdzina, ko tu gribi, cik daudz tu gribi, un vai tu vispār gribi. Un es vēl ko saku, tā ir ļoti milzīga mazvērtība, ka tev neko nevajag, tev pietiek ar to maziņu, kad tev ir, vai ne? Neko, īstenībā arī jāsapņo un jāvēlās ir. Vispār tev var tā labi redzēt, kā Dievs nāk pretim praktiski, ja viņš citreiz, viņš tev tā kā bērnu pastumu, un pastumu tevi, ja? Kad, nu, padomā, nu, pasapņo, nu, es taču gribu tev svētīt, es gribu tev atvērt. Cik svarīgi ir atzīt sevī, kad ir tas mazvērtības kompleks, nožēlot to, atteikties no tā un uzdrīkstēties sapņot, uzdrīkstēties domāt, uzdrīkstēties apliecināt un teikt un nostiprināt savu ticību. Jo es redzu, ka apliecināšana tā ir nostiprināšana, ka tu nostiprinies. Ja? Nevis, ka tu tur pavēlesīt galvā kolok, ja kungs dod man, es apliecinu, ka man būs. Ja? Bet, ka tu uzdrīksties un tev varbūt tās nav bijusi tāda vēlēšanās, bet tu nāc pie Dievu, tu uzdrīksties un viņš tev panāk pretīm un atbildi. Vēl kā. Mēs tagad dzīvojam arī vienu no tām liecībām. 9. Stāvā Rīgā blakus lidostai. Un tās lidmašīnas nolaižās. Un es redzu arī, ka tu uzlaižās augšā. Un es tālu, kā es redzu, es saprotu, es lidošu uz citām zemēm, es evangelizēšu, es sludināšu. Vienu rītu aigars jau 7. Zvana. Tev ir jā, viņš saka, tev ir brīvs dienas. Es saku, nu jā, es varu dabūt divas brīvs. Es šo saprotu ar tevi, jo man darba laiks, ka es viņu regulēju. Tev lidot vajadzēs uz Norvēģiju, man bija tāda pauze, un es skatos lidmašīnas lido. Nu jā, apliecinājums, vispār tas nebija gaidīts, nekad, nu, es varētu uz Norvēģiju tieši aizlidot. Bet tev tur būs jābūt kalpot un jāmāc cilvēkiem pa lūkšanu. Tieši tā. Lidmašīnā, kad tu lidosi, nevajag cilvēkiem mācīt pa lūkšanu, kaut gan pamēģināt, varbūt tas izdodas, jā. Bet, nu, jā, es nezināju, ka tu man vienkārši... Vēl, es vēl liecību.
Sekundīte. Zini, kā ir atbrauc no Norvēģijas meitene. Mana Anna ir iesaiki, viņai uzdāvināja 10 eiro, viņa atdeva 10 tiesu, un viņa saka, labi, mēs tā gribu uz kino. Es saku, atveicinām, mēs tiksim uz kino, es tev aizvedīšu. Reāli, godīgi pateikšu, es neaizvedu. Un māsa saka, klausies, tu vari iedot savu meitu, es viņu aizvedīšu uz kino. Es tev uzreju, kaut kas interesants, es saku, labi, saka, Anna gribi. Jā, un atbrauc, viņa saka, es eju mamma tur kafēnīcā, es biju kino, es redzēju, kā man tas patika. Un tad viņa vienu dienu arī saka, tas nebija tagad, iepriekš, pirms viņš ir tā. Es saku, mamma, es gribu lidot ar lidmašīnu, es gribu lidot, pamēģināt kāds lidot. Īsnībā viņa nezin, kad Norvēģijas Liene nopirka biļeti Annai, lai lidot uz Norvēģiju. Es viņai saku, tu gatavojies mēnešu beigās, tev būs pārsteigums. Un te vienu dienu viņa saka, mamma, es tā gribu Lienas satikt, es viņu tā gribu satikt. Nu, protams, jau tā bērna sirds varbūt vēl aizdīs uz kino. Bet super, ka tas bērns redz un ka viņš apliecina, ka viņš tiks uz to lidojumu un kaut kā viņi to nezina. Nu, viņi to nezina, bet ja viņi nostīsies šito liecību, tad viņi to zinās. Jā. Bet es gribu, teiksim tā, ka rezumē kopējo, jā. Ir svarīgi apliecināt, ir svarīgi nebaidīties, domāt trakas domas, ja kungs redz tevi, ja varbūt tās mēs nedomājam par kaut kādām trakām lietām, bet cilvēks, kurš sevi ierobežo, cilvēks, kurš saka, ka viņš nevar atļauties un vēl kaut ko sapņot vajag, jo Dievs redz tev sirdi un viņš viņu piepilda. Un tā ir labvēlība, žēlstība un mīlestība. Es teikšu tieši tā, jo tāpēc, ka vēl piebildīšu, ka tev ir jāapliecina daudzās lietās – laulībā, īpašumā, mašīnās, darbā. Es teiktu, arī ļoti daudz ir jāapliecina kalpošanā, lai tu tajā pieaugtu. Es arī tagad apliecinu tieši priekš kalpošanas, lai manu runa ir aitī, lai skaidrs prāts ir, lai es varu kalpot citiem, lai tik tiešām tas vārds ir dzīvs, jo atnāks cilvēki, ko es viņu iemācīšu. Nu, es nevarēšu neko iemācīt. Mēs varam iemācīt tikai to, kas mums ir pašiem. Un ko mēs esam izgājuši cauri paši. Tas ir svarīgi, un tas ir dzīves, tā ir liecība, un tas ir tas, kas darbojas, un tas ir tas, kas pieskarās cilvēkiem. Tātad tie, kas skatās, varbūt, kas nezin, kas tā tāda apliecināšana ir, un kur tas Bībelē ir rakstīts, un tā tālāk, mēs, manuprāt, tev teikt, droši sazinies ar mums, mēs tev to pastāstīsim, pastāstīsim savu personīgo pieredzi, un tu varēsi pats to izmēģināt, un tas sāk strādāt arī pie tevis. Dievs apmierinās katru manu vajadzību pēc savas pilnās bagātības un žēlstības. Pēc savas godības pilnās bagātības un žēlstības. Divu vienā. Divu vienā. Lai tev jauks vakars. Paldies.